Es pajautāšu tēvam, lai viņš iedod to dokumentu. Viņš iedos. Es apsolu. Tas puķis ir tev. Paldies, man puķis nevajag. Un tēti nav, viņa aizturēja. Pagaid, kā aizturēja? Santa! Labvakar. Jautāsim citādi. Kā tu pazīsti Lorenzu? Kādu Lorenzu? Kāds sakars? Kādu Lorenzu? Es redzēju jūsu bildes tavā telefonā, tā kā nemelo. Kā tu pazīsti Lorenzu? Kuper, es nezinu, kam viņš ir vajadzīgs, bet fakts tāds, ka Lāzers ar kādu ir ticies. Domā, ko gribi. Viņam bija kaut kāds noslēpums. Es esmu blondīna, bet es neesmu stulba. Prokurors. Slepkava Lorenza cilvēks. Nē, kaut kas te nav tīrs. Kāda pārdale? Viņu, ko tu savu advokātu te sūti? Zīle jau šo te uzsāku. Tu arī gribi tagad? Kas es ar asinīm parakstījies, ka visu mūžu strādāšu kopā ar jums? Pazūd no šeit. Pazūd. Man piezvanīja ķēniņš. Teica, ka jāsatiekās. Viņš teica, ka ir darbiņš, jānovāc kāds. Viņš prasīja, vai es esmu ar mieru, es teicu, ka jā. Vēl viens gads, mūsu saknes, lai paklusē. Slieksnis ir daudz, kam nenāc šai pusē. Man atzīties, vecums vai var mainīties. Ko man ir jūtu, nedzirdu, bet es zinu par daudz. Lielais tukšums, iekšu brauj. Santa ļoti uztrauc. Lūdzu, lai tev palīdz. Ko palīdzi? Te viss ir uzpirkti. Tiesa izdeva atļauju man arestēt, ne? Baigie jogdē. Ar ko viņi tur uztaisīs to konfrontāciju? Ar ko? Ar to slēp kaut kur it, kā es esot nolīdzis, iedevis viņam naudu, taisa un pasūtījis. Idiotisms tīrākais. No kurš tādien ir tu? Pete, tu man netici? Es skatos no malas. Nu, kurš tādien ir tu? Nu, kam tas būtu izdevīgi? Kam makaram, protams, kam vēl. Bet nekas, advokāts jau strādā. Advokāts tev nepalīdzēs. Kāpēc? Teiksim tā, ja tas ir makars, tad tūlīt parādīsies viltus liecinieki un tiem notiesās. Kādi viltus liecinieki? Kādi liecinieki, ja es to neesmu darījis? Tu man netici? Pako, es redzu, ka tu domā. Ko tu domā? Es domāju, ka būs krietni jānopūlis. Ja mēs neko nedarīsim, tad tevi noties. Nu, tad dari kaut ko. Jā, viss ir jādara tā, lai tas iestrēgtu. Uz priekšu. Jā, es beidzu, lai pirmstiesas izmeklēšanā uz priekšu. Man vajag redzēt tavu liecību. Kādu liecību, vecīt? Es to kalnē 100 gadu redzējis. Nu, to, kur šāva. Tad pa ko mēs te runājam? Tu man nevar palīdzēt, Pēter? Varu. Nu, tad jā, ja jau makars ir uzpirts liecinieks, tad lai iet kā tirgu, ne? Ar vienu noteikumu. Kāda? Tu ļoti labi zini. Tātad tu gribi atgūt savu kompromātu. Protams. Es vēlreiz gribu redzēt to papīru. Labi. Dabū man ārā no šeienes. Un es tev atdošu to papīru uz visiem laikiem un aizmirstam par visu, vai ne? Nē, papriekšu papīru. Kur viņš ir? Paga, vecī.
Kamēr es esmu šeit, nekādu papīru nevar būt runas. Daram tā. Es tev dodu nedēļu laika. Ja tu pa nedēļu mani dabūs ārā, lūdzu, ja ne? Nu, tad es tev iegāzīšu ar to pašu papīru. Nedēļu? Nedēļu. Tu man šantažē? Kāpēc? Apstākļi tādi. Ja tu vari man palīdzēt, palīdzi, ja ne tad? Nav ko man te tirināt pa visiem kabinetiem. Nu, zvani, lai mani ved uz kameru. Sūdīts. Nav nekas te nav. Nav neviena papīra, tas sūdīts. Nu, bet tu teici, ka tu runāsi ar tēvu. Jā, es jau ar viņu runāju. Un kā viņam ir, ko viņš teica? Viss ir kārtībā? Viņš ir optimistiski noskaņots. Kā tu saprast? Kā? Viņam draud 15 gadu, bet viņš spēlējās ar mani. Un ko viņš tev teica? Viņš teica, ka dokumentu es dabūšu tikai tad, kad es viņu dabūšu ārā. Bet redzi, ja nebūs dokumenta, es neko nedarīšu. tāds aburtais loks, bišķi senāk sasodīts. Protams, viņš to teicis, neko nav, rādījis neko nav, bet varbūt tās viņam ir kaut kāda slepenā vieta, seifs, piemēram. Darbā ir. Tad braucam. Atslēgas, kur ir? Pie Jurģa. Pagaidi, tava tēva seifa atslēgas ir pie Jurģa? Nu, jā. Braucam. Nu, davai, ņem uzpīpē, nu. Es negribu. Es pats tagad negribu pīpēt, šis būs normāli, nokārtosies viss. Nu, ko Artūriņš? Ko darāt? Nu, ko atbrauci? Ir iespēja noķert to žurku, kuru mūsu mentiem nodod? Mēs jau visu rīt par to domājam. Pirms tavs idiotiskais advokāts atbrauc. Labi, neaizmirst. Un ir pāris varianti. Nu tad darām. Nu te ir tas seifs. Nu tad taisi vaļā. Bet ko jums vajag? Nu attaisi, ja tev saka. Nu pasakiet, ko jums vajag, es varbūt zināšu, kur atrast. Mums ir vajadzīgs dokuments, kas izglābs tēvu. Ko advokāts saka? Neko labu. Es
Saka godīgi, tev Valters ir uzticējis kādu īpašu dokumentu? Ir. Nu tad kur es viņu var dabūt? Pie manas mājās. Bet tad braucam. Saka godīgi, tev Valters ir uzticējis kādu īpašu dokumentu? Ir. Nu tad kur es viņu var dabūt? Pie manas mājās. Bet tad braucam. Nē, es piezinīšu, lai atvedi. Nē, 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 nē. Braucam. Aizini. Kur ir? Ko tev iedod glabāšanā, tu neatceries, kur tu esi nobāzis? Tas bija ļoti sen, un nekad mēs par to aploks neesam runājuši. Arki. Tā. Aizliks kādu labu vārdu par mani savam tēvam. Viņš teica, ka to drīkst atvērt vaļā tikai pēc viņa nāves. Tas nav īstais. Tas ir testaments. Kur ir tas otrs papīrs? Nu, kāds ir tādu rādu? Kur kaut kur ir jābūt tam otram papīram? Braucam uz mājām, pārbaudīsim vēlreiz. Labrīt! Jūs jau brokastojat. Es picu atvedu mildiņu, kā tu gribēji. Liec malā. Kādu picu, ko mēs sarunājām? Un tu nereiz nedēļā jau var. Kā iet? Labi. Kur Nelija? Istabā vēl. Auklīte jau aizgāja? Mhm. Nu, skaidrs. Iziešu ārā. Uztais man kafiju, lūdzu, ja? Lūdzu, ēd. Viss man pieriedās. Nav. Vienkārši nav. Tev un tev varbūt bija kaut kāds slepens dzīvoklis? Nav. Un tu man galīgi nepalīdzi. Nu ko? Nācies uzticēties. Uzticēties taviem solījumiem. Kādiem solījumiem? Kad tu parunās ar tēvu, lai atdod man dokumentu. Protams. Bet tad tu sāc kaut ko darīt. Pēteri. Mēs šo nedaram pirmo reizi. Pēteri, neaiztiec mani. Tu negribi palīdzēt savam tēvam? Tu negribi palīdzēt man? Tu gribi izturēties pēc mani rūpji? Nu, protams, es varu neko nedarīt. Satiksies ar savu tēvu pēc 15 gadiem. Paldies. Kā gāja?
Labi. Tas ir labi, tu vienkārši aizgāji un viņi piekrita. Mēs atlikām. Kā tas ir atlikāt? Mēs atlikām pārdalīšanu. Es zināju, ka tā būs. Neuztraucies. Ar tavu tēvu viss būs kārtībā. Savaiks. Nu ko, lai tev forša diena. Ja tu taisies braukt makšķerēt, ja? Nu tad neatsakas. Tu biji tik ilgi? Darīšanas. Daudz darīšanu. Kādas darīšanas? Es pilsētā satiku tavu prokuroru. Nu, drīzāk es ierodzīju viņa mašīnu. Nolēmu, ka man viņš ir jāizsako. Aizbraucām uz viņa kantori, pēc tam vēl kaut kur. Un tad viņš aizbrauc uz mājām. Tā kā tagad es zinu, kur viņš dzīvo. Nu un? Ko nu un? Tagad būs vienkāršāk salikt visus punktus. Pagaidu, kādas punktus? Es nečerīju, ko tu tur man stāsti. Vai tad tu negribēji no viņa tikt vaļā? Paga, ko tu tagad te pīpē? Tu tagad gribi prokuroru novaļīt? Kas tu stulps esi? Kāds novaļīt? Es stulps? Ir daudz vienkāršāka veida, kā to izdarīt. Kā? Pie viņa ir kaut kāda tava atzīšanās, vai ne? Nu, jā, protams, ir. Tātad mums vajag izdarīt tā, ka viņš to atzīšanos mums atdod. Un kā tu to izdarīsi tagad? Nu, esi kaut ko dzirdējis par tādu lietu kā chloroforms? Ko tu smējies? Cilvēks to ielpa un uzreiz aizmieg. Jā, filmās varbūt aizmieg. Come on, neesi bērns. Kā tas nostrādās? Kā tas notiks? Ļoti vienkārši. Ļoti vienkārši. Kad tu iedos viņam chloroformu aizvedīs uz mežu, prokurāra kungs pavastīs ar šo chloroformu, lai es varu jūs aizvest uz mežu. Labāk, lai es neko nedaru un vienkārši sagaidu, ka tev būs beigas, ja? Pastāst, kā tu to izdarīsi vienkārši? Kā? Gribi es tev parādīšu? Ko tu man parādīsi? Kā tev pietuvoties? Domā, man var tik viegli pietuvoties, jā? Es ļoti
gribētu tev pietuvoties. Tev vienkārši nav mugurkauls tik tādam bērnam. Oi, tikai nesāc, labi? Un ko tad viņi izdarīja? Viņi tev piedraudēja? Nē. Tagad vienkārši tam nav īstais laiks. Ko tad tu gaidīsi vienkārši, ka menta atnāks šeit un tev savāks? Ieva, nu tu vismaz vari mani nekomandēt un neteikt, kas, ko un kad man ir jādara. Un kāpēc tu nolīgi savu advokātu, lai padarītu savu par klaunu? Tu ar mani tā nerunāsi. Tas tev ir skaidrs? Idiots. Kas tas bija? Elektrošoks. Pietiek ar vienu sekundi, lai cilvēkam sāktos muskuļu spazmas. Un nākamās 6 sekundes cilvēks guļ tā kā tāds maiss. Pilnīgi atslēdzies. Absolūts dārzenis. Visjūtīgākās vietas ir plecs. Gūža un zemjostas vietas. Pēc tam tikai jāuzliek chloroforma maska. Un visi saldu sapņus. Labi, labi, pietiks. Gribi izmēģināt arī chloroformu? Tev ir? Jāsaslapina tikai maska. Un viss. Saldus sapņus. Labi, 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 ņem nost, pārliecināju. Man tev jautājums. Kāpēc tu man palīdzi? Es palīdzēšu tev, un tu palīdzēsi man. Kā? Tu domā, ka Lorenz tev tik vienkārši piedos to, ko tu izdarīji? Right.